Parunāsim nedaudz par KHL algu griestiem. No nākamās sezonas KHL ieviesīs cietos algu griestus. Atšķirībā no mīkstajiem algu griestiem, kas pastāv šobrīd. KHL komandām šogad it kā ir algu griesti, kur viņi vienkārši nedrīkst maksāt vairāk par 800 miljoniem rubļu saviem spēlētājiem. Bet ja šie algu griesti tiek pārkāpti, tad 30% no pārkāptās summas ir jāsamaksā KHL. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šie algu griesti principā neko nenozīmē, tāpēc ka KHL komandas joprojām drīkst maksāt saviem spēlētājiem, cik vien tās vēlas. Tāpēc tādas komandas kā SKA, CSKA un Avangard var maksāt saviem spēlētājiem astronomiskas naudas summas, pārmaksāt par šiem spēlētājiem milzīgi daudz, un beigu beigās, principā tā nav sistēmas pārkāpšana, viņi to drīkst darīt. No nākamās sezonas KHL ieviesīs cietos algu griestus. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka komandas nedrīkstēs tērēt vispār vairāk par noteiktu naudas summu, ko KHL būs uzstādījusi. Nākamajā sezonā tie būs ap 14 miljoniem eiro, kas principā ir aptuveni vidējais KHL komandas budžets. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka būs arī algu grīda. Algu grīda, kas nozīmēs to, ka komandas nedrīkstēs tērēt mazāk par noteiktu naudas summu. Nākamā sezona tie būs 3,8 miljoni eiro, kas nozīmēs, ka Rīgas Dinamo būs jāpaceļ savus budžets par 100 tūkstošiem eiro. Kas principā ir tik daudz, cik ir jāsamaksā Brokam Trotteram, lai viņš varētu atgriezties kontinentālajā hokeja līgā. Nu labi, tas bija slikts piemērs. Tas ir aptuveni tikpat daudz, cik ir jāsamaksā trešdaļai Dārziņa. Tā kā principā nekas daudz tas nav. Bet no 2023-2024 gada sezonas šis algu grīdas skaitlis būs aptuveni 6,7 miljoni eiro. Kas nozīmēs, ka Rīgas Dinamo būs gandrīz vai divkāršo budžets 3 gadu laikā. Tas nozīmē tikai to, ka Rīgas Dinamo būs jāatrod naudas summa vai KHL būs jāsaka atā. Šī summa būtu aptuveni tāda pati, kā Rīgas Dinamo pirms sākumos. Tā kā, ja Rīgas Dinamo patiešām spētu savākt šo naudas summu, mums būs jāpagaida kādu laiciņu, līdz komanda varēs tiešām cīnīties par panākumiem ar lielāku budžetu, ja tiešām komanda varēs savākt naudu, tad jā, tiešām Rīgas Dinamo varēs nākotnē cīnīties par kaut kādiem panākumiem. Tāpēc, ka latviešu spēlētāji nav tik dārgi. Un būs vēl ekstra naudiņa tādā gadījumā leģionāriem, tā kā, jā, nākotnē tas varētu būt labi, bet šobrīd tas absolūti nepalīdz. Un te ir arī vērts parunāt par to, ka algu griestus, cietos algu griestus kontinentālajā hokeja līgā varēs arī pārkāpt. Tas nozīmē to, ka KHL komandas varēs bonusos samaksāt saviem spēlētājiem tad, ja tās būs pirmajās četrās vietās KHL tabulā pēc play-off, kas nozīmē, ka viņi būs tikuši vismaz konferences finālā. Tātad viņi varēs samaksāt saviem spēlētājiem tik, cik viņi grib. Tas principā nozīmē to, ka SKA, CSKA, Avangard un, es nezinu, Akbars, pieņemsim, ka šīs būs tās četras komandas, kas tiks konferences finālā, tās arī varēs saviem spēlētājiem bonusos samaksāt tik, cik tās vēlas. Arī top 3 spēlētāji pēc rezultativitātes KHL varēs iegūt ekstra bonusos naudu, un tas netiks skaitīts KHL algu griestos. Tas atkal vienkārši palīdz top komandām. Un arī 20% virs spēlētāju bāzes algām varēs tērēt bonusos, un šī nauda arī netiks iekļauta KHL algu griestos. Bļāviens! Kas notiek? Notiek tas, ka KHL vienkārši nemainīsies. Šie algu griesti nenozīmēs absolūti neko. Kā jau viens KHL ģenerālmenedžers teica, uzreiz, kā parādīsies cietie algu griesti, mēs varēsim atrast 5 vai 6 veidus, kā tos apiet. Un tā arī notiks, arī Rīgas Dinamo noteikti atradīs kādu kreatīvu veidu, kā uzņemt kādu sliktu līgumu, kur bonusos jau būs izmaksāta lielākā daļa no naudas, un tādējādi ne tikai netiks sasniegta algu grīda, kas nozīmēs, ka Rīgas Dinamo neizmaksās lielāko daļu no šīm naudām, tas nozīmēs to, ka Rīgas Dinamo sastāvs arī paliks tikpat slikts, cik tas ir šobrīd. Tas tikai nozīmē to, ka KHL nemainās. Un netiek sakārtot arī citi jautājumi, kā piemēram jautājums par slēpto īri. Un viens lielisks piemērs notika tieši šodien. Miro Altonens aizmainīts no Viķaz uz SKA. Miro Altonens šo sezonu Viķaz otrs rezultatīvākais spēlētājs.
Viņš ir rezultatīvākais leģionārs pēc punktiem spēlē Viķas vēsturē. Pagājušo gadu viņš bija labākais spēlētājs Viķas komandā. Arī šogad viņš ir viens no līderiem, lieliski standēmā ar Aleksandru Sjominu. Lai iegūtu Altonenu, SKA uz Viķas aizmainīja Pontusa Oberga tiesības. Tas nozīmē, ka Viķas tikko iegūta tiesības uz spēlētāju, kurš spēlē vienā maiņā ar Austonu Matthews un William Nylanderu. Nē, tas vienkārši nozīmē to, ka Viķas neieguva neko. Un jā, Obergs noteikti varētu doties uz Eiropu nākamā sezonu. Noteikti viņš varētu doties uz Eiropu. Bet vai viņš tiešām ies uz Viķas? Vai viņš nedotos labāk uz Šveici, vai viņš nepamēģinātu vēlreiz NHL saņemt līgumu? Galu galā, šobrīd viņš ir labākajā pozīcijā, kur viņš jebkad ir bijis, viņš spēlē ar diviem no Toronto Maple Leafs līderiem, un viņš to darīs vēl vismaz kādu mēnesi. Principā, Viķas ieguva absolūti neko. Es tikai varu iedomāties, kā es justos, ja es būtu šos te video apskatus taisījis pagājušajā sezonā un Rīgas Dinamo aizmainītu, nu teiksim, Linusu Videlu uz SKA pret Pontus Oberga tiesībām. Es ietu pa gaisu un es esmu redzējis arī Twitterī un citur, ka Viķas fani iet pa gaisu. Un arī pareizi ir, ka viņi to dara, es nesaprotu, SKA nav kauna par tādu darbību. Viņi vienkārši nozog Viķas spēlētāju. Mēs varam runāt par to, ka Viķas ir principā SKA farm klubs, bet esot iekš KHL, tā nav normāla situācija. Un arī situācija, kur Sļepecs pievienojās Rīgas Dinamo pret Broka Trotera tiesībām, tas vienkārši nozīmē absolūti neko. Vienkārši slēptā īre. Ja KHL ir mierā ar sistēmu, kur lielie klubi var apzakt mazos, tad to vismaz vajag legalizēt. Nevajag vienkārši pateikt, o jā, mēs aizmainījām prom, viss šeit ir bijis forši maiņas darījums. Jau sezonas sākumā no Viķas SKA savāc Švecu Rogovoju un Samonovu. Tad ir jāuzdod jautājums, par ko KHL vēlas sevi pārvērst. Un kas ir KHL? Un šobrīd kontinentālā hokeja līga vienkārši parāda to, ka jā, lielākai daļai cilvēku bija taisnība, jo liela daļa tiešām neusticējās šiem te solījumiem par algu griestiem. Un es savā naivajā prātā domāju, nu zin, var būt tomēr šoreiz kaut kas notiks. Tāpēc, ka Krievijas hokeju sistēma kopumā bija jāmaina. Un arī tas, ka jaunie spēlētāji zem 21 gada netiks ieskaitīti algu griestos, jā, tas arī noteikti palīdz kontinentālās hokeja līgas jauniešu sistēmas attīstībai. Ir jāskatās reāli. SKA savu sistēmu nemainīs, CSKA savu sistēmu nemainīs, Avangard savu sistēmu nemainīs. Šīs komandas joprojām iepirks dārgus spēlētājus par dārgu naudu un pārkāps algu griestus bez jebkādiem sirdsapziņas pārmetumiem. Un nekādi sirdsapziņas pārmetumi visdrīzāk nebūs arī kontinentālai hokeja līgai. Ja tev patīk šis video, spied like, abonē kanālu, lasi pie sportgalda.com, kur var atrast dažādus interesantus rakstus par visādiem sporta veidiem, lasi Dinamo Metrs, pēdējās nedēļas Rīgas Dinamo spēļu apskats, gan šoreiz par to vienīgo vienu spēli pret Magnitogorskas Metalurgu. Nākamās Rīgas Dinamo spēles ir jau pēc nedēļas, nu tad sekojam līdz kanālam, sekojam līdz Rīgas Dinamo, ceram uz uzvarām un ceram, ka tomēr kaut kas nākotnē mainīsies ar KHL un nedrīkst atļaut šādu sistēmu. Šāda sistēma, kur lielās komandas apzog mazās komandas, tam ir jābeidzis.